Iklas Ainažu robežpunktu pie Igaunijas un Tallinas robežas. Robežu šķērsoja apmēram 300 automobīļu un autobusu, kas bija pilni ar braucējiem uz Tallinas koncertu, kur koncerts sniedz Maikls Džeksons. Uz vienīgo popzvaigznes Maikla Džeksona koncertu Baltijā bija ieradušies vairāk nekā 80 tūkstoši skatītāji. Ar šādu auditoriju diez vai vēl kāds varētu sacensties. Koncerta sagatavošanās darbi sākās jau aptuveni vairākus mēnešus pirms paša koncerta. Jums patīk Maikls Džeksons? No, jā. Ja runā par Džeksonu, tad tas ir notikums noteikti. Vienīgi biļetes varēja būt lētāks. Uz skatuves Džeksons kāpēc ir satums. Publiku visu laiku viņš aplaimoja ar skaļiem mīlestības izsaucieniem. Koncerts tika izteikti viedokļi, ka tā organizēšana nebūtu nav bijusi augstā līmenī. Taču koncerta laikā īpaša grautiņa nebija, izņemot vienu incidentu, kad piedzērušies jaunieši bija piestuši kādu savu līdzbiedru.